Labdien, priecājos jūs redzēt tik kuplā skaitā. Šī man ir pirmā konference pēc pandēmijas beigām, un tik tiešām ir ļoti liels prieks. Nu, teiksim tā, pēc pulcēšanās ļoti stingro ierobežojumu beigām. Man ir liels prieks šodien ar jums tikties. Mani sauc Ieva Rodiņa. Kā jau tik teikts, esmu lektore Latvijas universitātē, pasniedzu lekcijas topošajiem teātra kritiķiem un zinātniekiem, arī pati esmu no šīs augstskolas. Nu, pat esmu ieguvusi doktora grādu, aizstāvot disertāciju par Eduardu Smiļģa režiju, strādāju arī Latvijas universitātes literatūras folkloras mākslas institūtā, un paralēli tam vēlos arī izmantot reklāmas iespēju. Esmu teātra aktuālo procesu vietnes Kroders LV redaktore, tādēļ, nu, iesākot šo sarunu par teātri, pirmais, ko es jums gribētu aicināt, ja kādreiz ir vēlme vienkopus uzzināt visu par Latvijas teātra aktualitātēm, tad iesaku doties uz vietni kroders.lv, kur mēs tiešām cenšamies atspoguļot visu, kas Latvijas teātrī ir aktuāls. Un mana runa šodien tik tiešām ir veltīta tādam pilnīgi jaunam fenomenam, kā jau kolēģis minēja, pandēmija nav beigusies, un šis te jaunais jēdziens, ar ko mēs saskaramies, pandēmijas teātris, droši vien būs šeit kādu laiku uz palikšanu. Būtībā varētu teikt, ka mēs šobrīd esam liecinieki tam, kā top pilnīgi jauna teātra vēsture, pilnīgi jauni procesi, kas līdz šim nav bijuši, un šie procesi, nu, patiesībā nav atkarīgi no pašiem teātra veidotājiem. Tie ir, nu, tā kā force majeure procesi, kas lielā mērā teātra veidotājs ir piespieduši meklēt jaunas formas, meklēt jaunus izrāžu veidus, žanrus, lai nepazaudētu komunikāciju ar skatītāju. Un mans priekšlasījums šodien būs veltīts tam, ko mēs esam Latvijas teātrī piedzīvojuši dažādās formās, dažādos veidos kopš pandēmijas sākuma. Tātad tīri fiziski, kas ir noticis un kur ir tā robeža šķirtne, no kuras mēs varam sākt runāt par pandēmijas teātri. Tātad, kā zināms, 2020. gada 12. martā Latvijas valdība pieņēma lēmumu, tātad valstī izsludināt ārkārtas stāvokli, kas nozīmē tātad ļoti stingrus pulcēšanās ierobežojumus. Būtībā bija šī akcija Paliec mājās, kuras laikā šādi... kuras laikā durvis aizvēra ļoti dažādas kultūras iestādes, praktiski pilnīgi visas, nebija atvērta ne muzeji, ne koncertzāles un, protams, arī ne teātri. Teātri sākotnēji ļoti ātri reaģējot uz šiem ierobežojumiem savu darbību pilnībā pārcēla uz virtuālo vidi, respektīvi līdzīgi kā jebkuras citas aktivitātes pandēmijas laikā arī teātris tātad notika tikai virtuāli, katram skatītājam atrodoties pie sava datora ekrāna un caur šo ekrānu it kā simboliski vai nosacīti nokļūstot teātra vidē. Savukārt, otrs posms, par kuru es runāšu, ir saistīts tātad ar jūniju beigām jūlijas sākumu, kad mazinoties šiem ierobežojumiem teātri fiziski atkal atvēra durvis pirmajiem klātienes pasākumiem, pirmajām izrādēm. Un varētu teikt, ka šogad īpaši Spēlmaiņnakts žūrijai būs ārkārtīgi sarežģīta situācija, jo, ja ierasti teātra sezona ilgst no, teiksim, septembra sākuma vai augusta beigām līdz jāņiem, tad šogad teātra sezona nav apstājusies, tā joprojām turpinās, un šogad Spēlmaiņnakts žūrija nominantus izziņos septembrī, kas tik tiešām ir nebijis gadījums, jo ierasti vasara ir tas laiks, kad mēs no teātra atpūšamies, bet šobrīd tieši teātri ir atvēruši durvis un ļoti aktīvi ir atsācies šis process, kas, nu, bija apstājies pavasarī. Un tostarp arī šobrīd notiek dažādi festivāli, ja brīvdabas izrādes, tātad, nu, teātris tīri fiziski arī meklē kaut kādus veidus, kā satikties ar skatītāju pēc iespējas drošākos apstākļos, un bieži vien šīs izrādes notiek arī ārpus teātra ēkas, nu, kas, teiksim, mūsu tradicionālajā izpratnē saistās ar teātri. Līdz ar to jau pašā sākumā var iezīmēt tādas divas ļoti būtiskas tendences, ja būtiskas procesus, kas tātad ir vērojami šajā jaunajā pandēmijas teātrī. Pirmkārt, pandēmijas rezultātā, un es nesaku, ka tā ir slikta tendence, tāda vienkārši tā ir,
Pandēmijas rezultātā ir pieaugusi digitalizācijas ietekme. Tātad digitālās tehnoloģijas ir kļuvušas ne tikai par rīku, ar kuru tiek radīta izrāde, vai, teiksim, digitālās tehnoloģijas ir tās, kas mums pārraida izrādi, kur mēs fiziski šīs izrādes varam noskatīties, bet digitalizācija ir ienākusi arī teātru komunikācijā ar skatītājiem, tātad pandēmijas laikā, kad teātri bija aizslēgti, gan teātru vadītāji, gan aktieri meklēja veidus, kā uzrunāt skatītājus, un pārsvarā šīs te uzrunas tika publicētas video sveicienu tādā variantā, tātad skatītājus pastiprināt uzrunājot caur digitālo vidi, respektīvi teātri, fiziski aizverot durvis, nevēlējās zaudēt kontaktu, un tātad teātru visas aktivitātes pārcēlās uz šo te virtuālo vidi, kas arī savā ziņā ir teātra publiskais tēls. Piemēram, ieejot jebkura teātra Facebook profilā vai mājaslapā, mēs tātad redzam šo te teātri kā kultūras iestādi, un es tik tiešām iesaku arī šajā laikā aktīvi lūkoties teātru mājaslapās un YouTube kontos un Vimeo kontos, jo tur tik tiešām joprojām ir vērojams dažādas aktivitātes, kas iespējams ilgstoši tur nebūs pieejamas, jo šis te pandēmijas laiks un virtuālā vide, protams, arī ir saistīti ar autortiesībām, kuras arī, teiksim, ir uz ierobežotu periodu. Tātad pirmā tendence ir tā, ka šī te digitalizācija, kas pirms tam bija tādu atsevišķu gadījumu veidā, tātad ir kļuvusi par vienu no teātra galvenajiem izteiksmes līdzekļiem. Otrakārt, šis te otrs process teātriem atkal atverot durvis un tiekoties ar skatītāju arī, protams, ir saistīts ar kaut kādām izmaiņām, respektīvi šī te klātienes izrāžu forma, tas, kā izrādes tīri fiziski izskatās, kā izskatās skatītāju zāle, tas viss ir izmainījies un nedaudz arī par to pastāstīšu. Un līdz ar to nenoliedzami ir mainījies arī saturs, ko teātris tātad pārraida skatītājiem, jeb tas, ko tātad teātri mums arī piedāvā. Un šie ir tie divi būtiskākie pieturpunkti, par kuriem runāšu savā priekšlasījumā, respektīvi par to, kā teātris ir mainījies kopš marta. Pirms runāt tātad par konkrētām tendencēm, konkrētiem piemēriem, kas varbūt arī jūs interesēs, pavisam īsi jāiezīmē, ko tad mēs vispār saprotam ar jēdzienu teātris, respektīvi sākoties pandēmijai, sākoties šīm digitālajām aktivitātēm, skatītāju komentāros, kurus es arī nedaudz palasīju gatavojoties. Viens no populārākajiem viedokļiem bija tas, ka tas, ko mēs redzam virtuālajā vidē, ka tas nav teātris. Nu, zināmā mērā var piekrist, protams, ka teātrim ir nepieciešama klātbūtne, ar to domājot fizisku klātbūtni, bet arī šī te virtuālā platforma, ko mums piedāvā tātad šis pandēmijas laika teātris, kaut kādā veidā tomēr ierakstās zem šī teātra jēdziena. Runājot par teātra definīciju, prominentais franču teātra semiotiķis Patris Pavī savā teātra terminu vārnīcā norāda uz to, ka teātrim piemīt primāri divas funkcijas. Pirmā no tām ir estētiskā un otra ir sociālā funkcija. Respektīvi teātris sevī ietver ne tikai māksliniecisko procesu un gala rezultātu, respektīvi to, ka mēs ejam baudīt mākslas darbu, bet ļoti būtiska teātra sastāvdaļa tā tad ir socializēšanās, komunikācija, ar to saprotot ne tikai dažādos starpbrīžu rituālus, kurus mēs katrs ejot uz teātri veicam, bet tiešām arī šo te komunikācijas starp aktieriem un skatītājiem, kas bieži vien tiek pārraidīta pat ne vārdos, bet vienkārši enerģijā, kuru mēs sajūtam no skatuves, uztveram sevi un gūstam līdzpārdzīvojumu. Līdz ar to, nu, teiksim, ja būtu jāmeklē kaut kāda teātra tradicionālā formula, kā tad varētu definēt teātri, viens no tiem piedāvājumiem varētu būt, ka vienā telpā ir jāsatiekas vismaz vienam aktierim un vienam izpildītājam, jeb tātad performeram arī var teikt modernajā terminoloģijā. Tātad ir jābūt vienam cilvēkam, kas kaut ko rāda, un vienam cilvēkam, kas kaut ko skatās.
Ideālā variantā, protams, teātris notiek tad, kad ir vairāk par vienu cilvēku zālē, jo šī te komunikācija arī starp skatītājiem, līdzīgi kā jūs šobrīd sēžat, jūs tomēr ar acu kaktiņu jūtat, ko citi domā, ko citi jūt, tad šī te publikas temperatūra, publikas komunikācija teātrī ir ārkārtīgi būtiska, un tā arī lielā mērā nosaka to, kā mēs izrādu uztveram, piemēram, komēdijas izrādē sēžot, ja apkārt neviens nesmējās, tad nu, mums arī kaut kā diezgan, nu, teiksim, sarežģīti būtu skaļi smieties. Un tātad šī te formula par to, ka viens aktieris un viens skatītājs satieks vienotā telpā, tā ir pietiekami universāla un plaša, respektīvi šī formula ir strādājusi jau kopš antīkās Grieķijas laikiem un saglabājusies teātrim attīstoties un pieņemot visdažādākos formas, veidolus, paplašinot robežas, kolēģis jau pieminēja laikmetīgo deju, kas arī, teiksim, savā ziņā jau ir ieplūdusi mūsdienu teātrī. Teātris ir ietekmējies no vizuālās mākslas, no mūzikas, no performanču mākslas. Tātad teātris mūsdienās būtībā ir viena no universālākajām mākslas formām, mākslas izpausmēm, kas sevī sintezē ļoti dažādas estētikas. Līdz ar to tas priekšstats par to, kas ir teātris un kādam jābūt teātrim, mūsdienās tik tiešām ir ļoti, ļoti mainījies. Varētu teikt, ka šī te digitalizācijas ietekme vai digitālo tehnoloģiju klātesamība izrādēs, protams, nav nekas jauns jau kopš 20. Gadsimta otrās puses, tātad kopš parādījās, piemēram, mikrofoni, tie ir ienākuši arī teātrī, kopš parādījās iespējas rādīt foto, video projekcijas, arī tās ir ienākušas teātrī. Nu, es domāju, ka mūsdienās aizejot uz teātri diezgan reti, kur uz lielās skatuves var redzēt izrādi, kurā aktieri nelieto headsetus, jeb šos te mazos mikrofoniņus. Tīri fiziski tātad teātris izmanto tehnoloģijas savā labā, lai atvieglinātu, teiksim, dzirdamību un arī kā izteiksmes līdzekļus, respektīvi tīri, lai atvieglotu šo te vizuālo pusi, lai varētu paplašināt teātra mākslinieciskās iespējas. Šīs te tehnoloģijas tiešām ir ienākušas teātrī un nu, varētu teikt, ka teju katrā izrādē tās ir sastopamas. Tajā pašā laikā nemainīgi ir palikusi tā īpatnība, kas teātri atšķir no citiem mākslas veidiem, respektīvi teātra unikalitāte ir tieši šajā te dzīvajā komunikācijā starp skatītāju un skatuvi, skatītāju un aktieri. Respektīvi, ja mēs nejūtam šo dzīvo kontaktu, tad varētu teikt, ka tas nav teātris. Un šis te dzīvais kontakts, jeb aktieru spēja skatītājā kaut ko iekustināt, vienalga, vai tas būtu emocionāli vai tīri intelektuāli, likt mums domāt, likt mums just, likt sekot līdzi, nu, tas tiešām ir neatkarīgi no izrādes žanra, stila, formas, vienalga, vai tā ir psiholoģiski izrāde vai ļoti laikmetīga performance. Un tieši šis te aspekts vēlme nodrošināt šo te dzīvo saikni, dzīvo enerģijas apmaiņu starp izrādes veidotājiem, radītājiem, izpildītājiem un skatītājiem, tad arī noteica tās formas, kurās teātris turpināja strādāt pēc ārkārtas stāvokļa. Šajā brīdī es vēlos iekustināt auditoriju un lūgt pacelt roku tiem, kas ir redzējuši kaut vai vienu virtuālo izrādi, tātad pēc pandēmijas beigām. Paldies. Tiešām ļoti priecājos, ka jūs interesi par teātri nav pazudusi. Tātad kaut arī mēs ierasti tātad saprotam to, ka izrādē būtu jānotiek fiziskā klātienē. Latvijas teātri tātad, kā jau es minēju, pārcēlās uz šo te virtuālo vidi. Un pirmā izrāžu forma, ko es gribētu aktualizēt, ņemot vērā arī jūsu profesijas specifiku, ir tās augtie literārie video lasījumi, kas pēdējo gadu laikā varbūt audio formātā ir sastopama Latvijas radioteātrī, bet, nu, teiksim, tik aktīvi kā pat laban, tie Latvijas teātrī tiešām nav vēl piedzīvoti un būtībā pirms pandēmijas, es domāju, ja šādas aktivitātes būtu parādījušās, tad droši vien lielākā daļa no mums to neuztvertu kā teātra formu, bet vienkārši kā kaut kādu ārpuskārtas izklaidi.
Šis te lasījuma formāts, ja mēs analizējam to tīri no tādas uztveres specifikas, varētu teikt, skatītājus un klausītājus piesaista ar diviem aspektiem. Pirmkārt, kā tas ir arī audiogrāmatu gadījumā, tā ir iespēja nosacīt atvieglinātā formā, izlasīt grāmatu to faktiski nelasot, tātad neatšķirot. Un otrkārt, pievienoto vērtību šim lasījumam, protams, piešķir populāra aktieru balsis, jeb tātad šis te mākslinieks, kas konkrēto tekstu lasot būtībā tam piešķir arī kaut kādu savu interpretāciju, tātad izmanto savus aktieriskos rīkus, savu personību, jeb nu tātad jebkurš teksts, ja to kāds izpilda, iegūst kaut kādu zināmu interpretāciju, respektīvi šī te personība ietekmē teksta vēstījumu. Kaut kādā mērā. Un faktiski, kaut arī šeit lasījumi neparedz nekādus āršķīgus rīkus, respektīvi tie nav inscenēti kā izrādes, bet tiešām aktieris sēž un lasa no grāmatas tekstu. Tātad šis lasījums savā ziņā ir uztverams kā nosacīta mono izrāde, jo šis izpildītājs tiešām piešķir, ja piedāvā savu unikālo teksta interpretāciju. Kā pirmie celmlauži parādījās divi atšķirīgi tātad teātri, kas abi lasīja Giovanni Boccaccio Decamerona, tātad tekstu, kas kļuva ļoti aktuāls tieši pandēmijas apstākļos, respektīvi pirmajā gadījumā to lasīja viens no Latvijā populārākajiem aktieriem, kuram ir ļoti liela radio pieredze, tātad Gundars Aboliņš. Un otrā gadījumā pie šī paša teksta ķērās jauno aktieru teātra trupa Kvadrifrons. Jā, tātad ļoti sarežģīts nosaukums Kvadrifrons, kuri tātad aicināja nevis slavenus aktierus, bet dažādus interesentus, dombiedrus, tātad jebkurš cilvēks varēja aizsūtot ēpastu, pieteikties un nolasīt nodaļu no šī teksta. Līdz ar to pirmajā gadījumā varētu teikt, jā, ka tik tiešām tā bija mākslinieciska akcija, kas radās, teiksim, no kaut kādas iekšējas nepieciešamības. Otrā gadījumā tā vairāk bija sociāla akcija, sabiedrības dažādu slāņu, dažādu profesiju saliedēšanai, tātad kuri visi lasīja šo vienu tekstu. Vēlāk jaunā Rīgas teātra grāmatplauktā, kurš es pārbaudīju, joprojām ir pieejams teātra Vimeo kontā. Tātad parādījās arī citi literārie darbi, kā Valentīnas Freimans grāmatas Zudusī Atlantīda, kur lasīja Baiba Broka, Andrieva Niedras tautas nodevēja atmiņas, Kārļa Skalbas mazās piezīmes, abi darbi Kaspars Notiņa izpildījumā. Tātad būtībā tas ir kā tiešām video grāmatplaukts, kurā tātad tas īpatnējais ir tas, ka aktieri paši personīgi ir izvēlējušies sev tuvus darbus, respektīvi tas, ko viņi lasa, ir grāmatas, ar kurām viņi vēlas komunicēt ar skatītāju, kuras viņi ir aktualizējuši šajā laikā, un parādīšu jums arī nelielu fragmentu no Baibas Brokas lasījuma. Mīļie draugi, paldies, ka joprojām esat kopā ar mani, lai dzirdētu Valentīnas Freimanas dzīves stāstu. Cilvēki likteņi. Tajā laikā, 1941. Gada beigās, man gandrīz pilnīgi pazuda realitātes sajūta. Dzīvoju, kustējos, kaut ko darīju kā ļaunā sapnī. Jūtu, ka manī kaut kas atslēdzies, un nedzīvā zona pamazām plešas ar vien lielāka. Neraudāju, nebija asaru. Nejūtu sāpes, kā tas mēdz būt smagu ievainojumu gadījumos, kad sākumā šoka iespaidā cilvēka jutekļi apdūlināti kā vietējā narkozē. Nu, tātad uzreiz komentējot atšķirībā no radio lasītavas, kurās šie lasījumi ir tehniski noslīpēti, kuros nav pārteikšanās un citi faktori, šie lasījumi būtībā ir kā tādi mazi priekšnesumi, kuros aktieris tekstu lasa dzīvajā, viņš var pārteikties, viņš var, teiksim, kaut kādā veidā aizķerties, un tas arī kaut kādā ziņā rada šo te dzīvo kontaktu ar skatītāju un tātad padara šo priekšlasījumu par tādu dzīvu priekšnesumu.
Sākotnēji šie lasījumi bija tādā diezgan lakoniskā formā, bet tad parādījās aktieru Gunda Rāboliņa, kurš tiešām ir ļoti aktīvs grāmatu lasītājs, jauns video lasījums, kurā viņš lasīja darbu Trīs vīri laivā. Un šis lasījums faktiski ir filmēts kā reāls fizisks ceļojums laivā aktierim ar grāmatu. Un tātad šajā gadījumā mēs savukārt varam runāt par to, ka šī te vide ar savu specifiku, tātad tas, ka viņš tiešām fiziski peld pa upi laivā, tātad rada kaut kādu arī zinām inscenējumu elementu un paskatīsimies arī nelielu fragmentiņu no šī. Jaunais Rīgas teātris piedāvā Gundars Āboliņš, Jānis Zaržeckis un Jānis Eglītis. Džeroms Klapka Džeroms, Trīs vīri laivā, nerunājot nemaz par suni. Lasījums. Sveicināti! Esam nokļuvuši jau līdz 18. nodaļai. Mēs pametām Strītliju agrā rītā un airējām līdz Kalhemai. Nakti mēs pārgulējām kādā līcī zem savas laivas brezenta. Upe starp Strītliju un Wallingfordu nav sevišķi interesanta. Pēc klīvas 6,5 jūdzes nav nekādus lūžu. Man liekas, kā aiz Pedingtonas tas ir visgarākais neaizšķērsotais upes posms, un Oksfordas klubs varētu to izmantot saviem astotnieku treniņiem. Airētājam sportistam ir patīkami, ka viņu netraucē nekādi šķēršļi, toties cilvēks, kas vienkārši meklē izklaidēšanos, rūkti nožālo slūžu trūkumu. Es pats ļoti mīlu slūžas. Nezinu, vai jūs dzirdējāt, bet tur fonā lakstīgals pogoja. Tātad tiešām šī te dzīvā vide, varētu teikt, piedalās lasījumā, un šis ir tāds gadījums, kas tik tiešām jau varētu teikt, sāk robežoties ar to, ko mēs saprotam ar teātri. Protams, ka ir iespējams diskutēt, vai šie lasījumi ir iekļaujami teātrī. Pandēmijas laikā šī tik tiešām bija viena no tādām fiziski vienkārši retajām iespējām, kur aktieri varēja kaut ko radīt un veidot, tātad aizstājot nenospēlētās izrādes. Bet tātad būtībā jau var teikt, ka arī šie te priekšnesumi mums pasaka priekšā kaut kādas pazīmes, kas ir aktuāls šim pandēmijas teātrim. Pirmā, tātad ņemot vērā šo lasījumu formātu, pat tad, kad tas ir video formā, tātad varētu teikt, ka pandēmijas teātris ir atgriezies pie teksta kā viena no pamatvērtībām, jeb kā viena no galvenajiem izteiksmes līdzekļiem. Respektīvi, vērtējot to, kas ir sastopams gan virtuālajā vidē, gan klātienē, pandēmijas laika teātris tiešām kā galveno izteiksmes līdzekli izmanto runāto vārdu, arī šajā gadījumā aktieris lasa, un tātad līdzās tekstam vienīgie izteiksmes līdzekļi būtībā ir aktiera ķermeņa valoda, balss modulācijas, kas tātad piedalās teksta pārraidīšanā. Un šī te atgriešanās pie teksta kā pamatvērtības pēc ārkārtīgi ekscentriskajiem krāšņajiem inscenējumiem, ko Latvijas teātris piedāvāja pagājušajās sezonās, manuprāt, ir tāda stabila tendence, pie kuras tiešām teātris arī pieturēsies. Otrakārt, kā redzējām lasījumos, tātad pārdominējošo teātra žanru gan lasījumu formā, gan virtuālajā vidē, gan klātienē, klātienē varbūt mazāk, bet tieši tajos virtuālajos projektos ir kļuvusi monoizrāde, respektīvi viena aktiera priekšnesums, kas tīri fiziski tātad ļauj samazināt aktieru skaitu, kas piedalās šajā projektā, tātad nodrošināt arī aktieriem drošus darba apstākļus. Un otrkārt, tātad tas ir saistīts tiešām ar šo te aktieru pašiniciatīvu, jo tajā brīdī, kad apstājās teātru darbība, tieši aktieri ar savu personisko interesi bija tie, kas zināmā mērā veidoja šo te teātru repertuāru. Ja ierasti ir tā, ka teātru vadība aktierim pasaka, tev būs jāspēlē Hamlets un tev nav izvēles, tad apstājoties šai darbībai, aktieri tiešām ieguva lielāku pašiniciatīvu, lielāku iespēju izpausties, un tādēļ arī šis jaunā Rīgas teātra gadījums, kur aktieri tiešām izceļas ar to, ka viņi paši veido izrāžu saturu, tātad arī ļoti pozitīvs piemērs.
Un, protams, šī te mono izrādes forma, ko varbūt var just arī caur, pat caur ekrānu, skatoties šos video priekšnesumus, tā tad ir saistīta ar daudz tiešāku personiskāku kontaktu, respektīvi tad, kad aktierim blakus nav citi aktieri, viņš kontaktējas primāri ar skatītāju. Tātad jūs arī redzējāt šeit, ka šī te monologija, lasījuma, tā tad ir veidota būtībā kā tāda personiska saruna ar skatītāju, jo aktieris šo grāmatu lasa tieši skatītājam, nevis kādam anonīmam vai skatuves partnerim. Tipoloģiski līdzīgs eksperiments, kuru starp citu arī bez maksas šobrīd vēl var noskatīties vietnē LMT Straume, tātad bez maksas pieejams projekts, ir Latvijas Nacionālā teātra radītā e-platforma ar nosaukumu Baltais kups. Tātad atšķirībā no šiem te mazbudžeta literāriem lasījumiem Latvijas Nacionālais teātris, reaģējot uz pandēmiju, radīja savu virtuālo platformu, respektīvi tādu kā teātra, tiešām teātra platformu, kurā jau ir tapušas četras izrādes, trīs no tām vakar pārbaudīja redzams LMT Straumē. Un tātad šajā gadījumā var teikt, ka no lasījumiem mēs pārceļamies tiešām uz to, ko mēs saprotam ar teātri, respektīvi tie ir četri inscenējumi, kas ir radīti filmēt uz vietas teātri, izmantojot ļoti modernas tehnoloģijas, izmantojot tātad visus tos izteiksmes līdzekļus, kas ir teātrim, taču arī šīs izrādes skatītāji varēja vērot tātad virtuālajā vidē, jeb tātad pieslēdzoties noteiktā laikā tiešraidei, un šobrīd tātad tie ir arī pieejami šajā LMT Straumas platformā. Nu, varētu teikt, jā, ka analizējot katru izrādu atsevišķi, tās ir ļoti dažādas. Pirmais projekts, kas tapa, bija Ināras Sluckas trīs sēriju monologi X paudze, kas ir balstīti tādā stilizētā amerikāņu road movie, jeb ceļojuma estētikā. Un tātad par divi aktieri spēlē šajā izrādē katrs savus monologus par garlaikotiem 30 gadniekiem, kas vēlas mainīt savu dzīvi. Un kaut kādā veidā, jā, šī tēma par vēlmi mainīt kaut ko, protams, ir aktuāla arī pandēmijas laikā. Absolūts jaundarbs, ja runājam arī par latviešu oriģinālu dramaturģiju, tapus ir arī izrāda mīlestība pandēmijas laikā, kur aktieris Artūrs Dīcis, kurš jau ir pazīstams arī kā dramaturgs, sarakstīja lūgu par to, kā viens pāris pārciešu pandēmijas laika izolāciju, un šo izrādi iestudēja režisors Valters Sīlis ar brīnišķīgu aktieru Artūru Krūskopa aktieru darbu, un jāsaka, ka tiešām arī šajos te virtuālajos projektos, jeb e-izrādēs, aktieri tiešām var izpaust visu savu talantu, ir īpaši tajā gadījumā, kad aktieris ir viens uz skatuves, tātad šīs izrādes aktieriskā ziņā nebūtu nav sliktākas. Un turklāt, skatoties šos virtuālos darbus, viena no tām iezīmēm ir tāda, ka ar video palīdzību mēs aktieri redzam daudz tuvāk nekā tas būtu teātrī, tīri fiziski. Tātad mēs redzam aktieru tūplānu, varam novērtēt aktierspēles nianses, kuras sēžot lielajā zālē pēdējā rindā mēs tik tiešām varbūt pat neredzētu. Ļoti spilgts, izteikti teatrāls darbs arī šajā te platformā, kas ir skatāms, ir Vismas Belševicas stāsta Baltā sieva uzvedums, kas tik tiešām ir ļoti moderns, ļoti drosmīgs eksperiments, kas ir tapis jaunās aktrises Madaras Botmanas un režisora Valtera Sīļa sadarbībā. Un, lai jūs nedaudz šokētu, parādīšu maziņu fragmentiņu. Iespraucos pa duru japakšu. Kā tad? Šī Rīgas režisorieni pie spieģeļa sēž, tie matus uz ruļiem. Domāju, nu būs bļāviens. Ne tuvu. Baltā sieva? Labvakar. Es sen jūs gaidu. Kaut kas tāds nav piedzīvots kopš aizsauli, pastāv goda vārds. Es stāvu kā viena. Neko nesaku. Nā, jo tā, ka es vispār varētu atbildēt veseliem teikmiem, mēs neviens nevaram to darīt caur klaudzināšanu, bet par to man nav sajāgs. Un uz garas saukšanām es neju. Nepatīk! Nedomājiet, ka es neesmu saukta. Tata viņa saulē bija škandāls, kad es no Vācu teātra aizgāju Svoruvielu, kur tikko latviešiem pašiem savus teātras iedibinājās. Garam pieklājoties, rēgoties tur, kur tas pasācis. Ja teiksim, tu esi Dundags pils zaļā jumprava,
Tad turies pie Dundeks pils mūžīgi mūžos. Un mums tas mūžīgi mūžos nav viss tāds smuk un teicis sacījies, kā dzīvajiem esošie. Mums mūžība. Paties ir mūžība. Tā labi jau vairāk būtu iemeslu pārmaiņu meklēt. Nu jā, tāda tiešām ļoti ekscentriska forma. Es domāju, ka šāda izrāde diez vai būtu tapusi, ja nebūtu bijusi šie te pandēmijas apstākļi. Proti šajā izrādē viena aktrise iemiesojas, es nezinu, cik lomās, bet es domāju, ka pār 20, un tiek izmantoti populāru sociālo tīklu un aplikāciju TikTok, Snapchat, Messenger piedāvātie rīki, kurus mēs, vai vismaz jaunākā paaudze, lieto ikdienā, tātad šīs te mobilo telefonu piedāvātās aplikācijas ienāk teātrī un tātad iejaucas šajā te vēstījumā. Un būtībā šī ir izrāde par teātri, par teātra dabu, kas tiek pasniegta ārkārtīgi atraktīvā veidā. Es zinu, ka īpaši bērniem un jauniešiem šī izrāde ārkārtīgi patīk. Tātad tiešām, ja nenobijāties, iesaku arī noskatīties. Šajā projektā vēl ir tapis arī Inter Rešetina uzvedums skolotājs Ulda Andžes mono izrāde, kas savukārt ir veidota kā stand-up komēdija, tātad aktierim runājot it kā ar skatītāju zāli, kur ir tukša, un tad arī rodas tāda, nu teiksim, sarežģīta izrādes forma, kur aktieris it kā runā tiešā veidā ar skatītāju, bet šī skatītāja zāle ir tukša. Nu, tā, teiksim, jā, tā ir tāda spēle ar to realitāti, kas tik tiešām šobrīd teātros arī notiek. Laika dēļ varbūt neizvērsīšos, bet tātad šīs te virtuālās izrādes piedāvājas dažādi teātri, arī Dailes teātris ir piedāvājis izrādi kā daudz sēriju seriāli. Jaunā mākslinieciskā vadītāja Viestura Kairiša režijā ir tapis tāds tiešām daudz sēriju produkts jūsmotāji, kas ir iestudēta Zoom platformā un kas balstīta austriešu modernisma autora Roberta Mūzila Lugas jūsmotāja tekstā. Bet pilnīgi noteikti ir jāapstājas pie diviem virtuālajiem projektiem, kas tiešām ir izpelnījušies vislielāko cilvēku atsaucību, kas ir tiešām guvuši vislielāko popularitāti un kas ir uzskatām par kvalitatīvākajiem šīta dīvainā pandēmijas teātra mākslas darbiem. Pirmais no tiem, kurus parādīšu arī nelielu video, ir režisora Elmāra Seņkova virtuālais iestudējums Irānas konference, kas, es domāju, ja skatītājiem būtu iespēja balsot, būtu tik tiešām pirmajā vietā. Это всё. Dāmas un kungi, labvakar! Es ieraudzīju, ka es sastāvu no šīm molekulām un ātomiem, kas tiecas saņemt. Ka es sastāvu no molekulām, kas tiecas saņemt. Ka es viss burtiski... Protams, es vēl neesmu izkūkojis prātu, ja, lai mēģinātu uzstāties zinātniskā konferencē ar priekšlasījumu par to, ka Dievs eksistē. Tas viss ir garīguma rezultāts, bet garīgums... Pats nozīmē kontaktu ar svēto garu sirdī. Nu, un tas ir mistisks, nevis tāds sociāls akts. Это всё. Tas ir Dievs, visu laiku Dievs. Nu, tā ir izrāde, kas bija skatāma YouTube platformā, tātad arī virtuāli skatītājiem bija iespēja bez maksas pieslēgties šo izrādu noskatīties. Izrāde gāja, man šķiet, 2,5 stundas, diezgan apjomīgā laika posmā, bez starbrīžu, tātad kā tas ir ierasts teātrī, un šajā izrādē 11 dažādu teātru aktieri, dažādu paaudžu aktieri, it kā piedalījās video konferencē, tātad iemiesojoties dažādos varoņos, runāja tātad par problēmām, kas saistīta ar Irānu, bet būtībā šis vēstījums bija absolūti universāls, vispār cilvēcisks par vispār cilvēces galvenajām problēmām, šobrīd arī par šiem te konferences dalībnieku kaut kādiem savstarpējiem, pārpratumiem un attiecībām. Tātad tiešām ļoti, ļoti formā, lakoniska izrāde, kurā mēs tik tiešām redzējām tikai šīs te aktieru runājošās galvas, bet šis te formāts kaut kādā veidā arī tīri tai dramaturģijai tik organiski piegūla, ka patiesībā domājot, ja šo izrādi iestudētu teātrī, es domāju, ka rezultāts nebūtu tik emocionāli satriecoši, kā tas bija šajā gadījumā.
Savukārt Rīgas Krievu teātris, pavisam īsi pieminot, arī piedāvā savu virtuālo izrādi, kas joprojām ir skatāma teātra repertuārā kā repertuāra vienība. Tā ir provokatīvā latviešu režisora Vladislava Nastavševa izrāde Melnraksts, kas savukārt ir balstīta Krievu mūsdienu rakstnieka Sergeja Uhanova darbā. Nu, šī ir izrāde, kurā Nastavševs, kuru mēs ierasti pazīstam kā režisoru, kas Latvijas teātrī rada tādas ļoti fiziskas, ļoti jutekliskas izrādes, pirmo reizi pārcēlās uz virtuālo vidi, un jāsaka, ka šis te gala rezultāts tik tiešām pārsteidz, respektīvi izmantojot arī Zoom platformu, konferenču, virtuālo konferenču platformu, aktieri izrāda spēlē katru reizi dzīvajā no Rīgas Krievu teātra, respektīvi aktieri ir uz vietas teātrī, skatītāji sēž pie ekrāniem un skatās. Un šī izrāda katru reizi, kad to spēlē, tik tiešām ir tāda, kāda tā nebija iepriekšējā reizē, respektīvi saglabāja šī te neparedzamība, ka izrāda tiek spēlēta dzīvajā, vienkārši mainījusies ir šī forma, kādā tas tiek skatīts. Un režisors šo Uhanovu tekstu, kas ir par mātes un dēla attiecībām, ielicis tādā ļoti arī lakoniskā, bet varētu teikt deformētā formā, respektīvi aktieri spēlējas ar dažādiem foniem, ko ir iespējams uzlikt aiz sevis, tātad ar zaļo ekrānu, spēlējas ar dažādiem rekvizītiem, ar kuru palīdzību var deformēt viņu vizuālo izskatu. Un šī izrāde, jā, varētu teikt, ir ļoti provokatīva, bet arī atkal varētu teikt, ja nenobīsaties no formas, tik tiešām iesaka to arī noskatīties. Jā, un tuvojoties jau, tātad jau gandrīz otrai pusē lasījumam, esam nonākuši pie... Jā, gandrīz beigām, jā. Esam nonākuši beidzot pie tā, ka teātris šobrīd tik tiešām ir atgriezies klātienē, un šeit atkal jautājums, vai kāds no jums ir bijis drosmīgs un ir bijis uz teātri, tātad pēc marta pēdējā laikā es redzu. Dažas rokas, par to tiešām ļoti liels prieks, komentējot tātad tīri to, kas fiziski šobrīd notiek teātros, varētu teikt, ka teātra apmeklējums šobrīd atgādina, nu, to, kā agrāk bija lidostā, ir jāiet caur drošības kontroli, ir jādezinficē rokas, jāizpilda anketas, un es teiktu, ka teātris šobrīd ir visdrošākā vieta Latvijā, jo tur tik tiešām tiek tātad nodrošināt visu šī distancēšanās, kur nav veikalos un uz ielas, un tātad ir jau bijušas ļoti daudz diskusijas par to, vai teātriem tik tiešām šie te drošības noteikumi ir jāievēro tik stingri, apkārt pasauli jau ir mainījusies, bet nu, es domāju, ka rudens arī droši vien ieviesīs savas korekcijas. Bet tātad runājot par to, kādas šobrīd izskatās izrādes, protams, nav noslēpums, ka Latvijas teātris šobrīd ir tādā finansiāli ļoti spiedīgā situācijā, respektīvi šobrīd tiek spēlētas izrādes, kas tika pārceltas kopš marta. Teātriem ir jāatdod parāds skatītājiem, kuri ir nopirkuši biļetes, un līdz ar to šie te jaundarbi, kas top, varētu teikt, ka pārsvarā tās ir izrādes vienā cēlienā. Tātad kompaktākas izrādes nekā agrāk, tās ir lakoniskākas izrādes nekā agrāk, respektīvi nav vairs vērojami ļoti krāšņi lieli inscenējumi trīs cēlienos, kur skatītāji starpbrīdī var tātad cirkulēt pa teātru gaiteņiem un baudīt šampānieti un tamlīdzīgi, bet tātad teātra apmeklējums tiešām ir palicis fiziski kompaktāks un īsāks. Un, protams, nu, var just arī to, ka tātad samazinoties skatītāju skaitam, teātra arī mēģina kaut kādā veidā balansēt ar biļešu cenām un tamlīdzīgi. Protams, visi šie faktori ietekmē teātri un minēšu dažus no jaundarbiem, tātad, ko teātri piedāvā skatītājiem. Viens no pirmajiem, vai pat, man liekas, pats pirmais projekts, kas tapa klātienē, ir Dailes teātra izrāde Blokmājas Dons Kihots, atkal aktieri Artūra Dīča dramaturģijā. Šī ir divu aktieru izrāde, kurā tātad aktieri spēlē Dailes teātra Vasaras dārzā aiz stikla. Katram skatītājam pie ieejas tiek izdalītas austiņas,
Un šajās austiņās var dzirdēt tātad skaņu, kas tiek spēlēts aiz stikla. Tātad tīri fiziski apspēlējot šo te nepieciešamību distancēties, kaut kādā veidā šī izrāda atsvešanās no skatītāja, no otras puses uzliekot austiņas un skaņai skanot tieši ausīs, sajūta tiešām ir tāda, ka šī izrāda pienāk nedaudz tuvāk skatītājiem. Jā. Valmieras teātris savukārt ir piedāvājis vienu aktieru mono izrādi, tātad jaunās paaudzes aktieris Mārtiņš Meijers, kurš pagājušajā gadā saņēma Spēlmaņa nakts balvu par Hamleta lomu. Valmierā pat laban repertuārā spēlē dramaturga Duncana Macmillana izrādi Lugas iestudējumu visas labās lietas. Un šis ir tas gadījums, kur es personīgi šo izrādi skatījos online, pieslēdzoties, kur tātad būtībā pustukšā skatītāju zālē, mazajā zālē ar distancēm, ar milzīgu, tātad tiešām fizisko distancēšanos starp skatītājiem, aktieriem izdevās skatītājus iekustināt, jo viņš šo izrādi tiešām spēlē katram skatītājam personīgi. Tātad šis te kontakts ar skatītāju ir ārkārtīgi dzīves, un tātad tas arī tiek nodrošināts. Arī Nacionālajā teātrī ir dažādi tātad jau klātienes pasākumi sākušies un arī ir izziņots septembra repertuārs ar 5 pirmizrādēm. Vēlos minēt režisoru un scenogrāfu Reņisu Hānova iestudēto Māras Zālītes darbu Margarēta, kas tiek rādīts ļoti interesantā formā, respektīvi ir divi aktieri, kuri katrs atrodas savā telpā, aktieri savā starpā komunicē caur datoru ekrāniem, skatītāji ir sadalīti divās grupās, viena daļa skatās tātad izrādi pie Margarētas, otra daļa skatās izrādi pie advokāta un starpbrīdī samainās ar telpām. Tātad varētu teikt, ka būtībā dubulta komunikācija, kur aktieri savā starpā komunicē caur datoru un skatītāji tātad tiek pārvietoti telpā. Respektīvi šīs te formas, kā teātri mēģina kontrolēt skatītāju plūsmu un kā ietekmēt, iedarboties uz skatītāju, ir arī ļoti dažādas. Un šeit es nonāku pie pieminētās teātra trupas Kvadrifrons klausām izrādes, audio izrādes, kas jau tika pieminēta tad franču epa kontekstā. Arī es neesmu šo izrādi dzirdējusi vai, nu, varētu teikt, baudījusi, bet cik esmu dzirdējusi no kolēģiem ir ļoti asprātīgi. Komentārs vienīgi par to, ka teātra trupa Kvadrifrons ir zinām ar to, ka viņiem ļoti patīk pārstrādāt dažādus tekstus. Un šajā gadījumā šī te atsauc uz Rolanda dziesmu būtībā ar kādāds iedvesmas avots, respektīvi šīs klausām izrādes sižets ir par mūsdienu Latviju, un šī te asiņainā kauja nenorisinās starp franču un basku karaspēkiem, bet gan starp dažādiem Latvijas lauku koriem, kuri sacenšas par iekļūšanu dziesmu svētku atlasē. Tātad es nezinu arī pati, kā viņi šo sižetu ir pārstrādājuši, bet esmu no kolēģiem dzirdējusi, ka ir ārkārtīgi interesanti. Respektīvi šī ir izrāde, ko ir iespējams nopirkt, piezvanot pa telefonu un arī telefonā noklausīties. Nu, tā tad varētu teikt, jā, ka teātris tik tiešām mūs sasniedz visdažādākajos veidos, visdažādākajās formās, un mums ir jābūt ļoti atvērtiem, lai šo te pandēmijas laiku arī izmantot savā labā. Pavisam noslēdzot tātad tie galvenie secinājumi par to, ko stāstīju, tātad neskatoties uz šīm te ļoti daudzveidīgajām formām, jaunajiem žanriem, tātad to, ka teātris mūs šobrīd tik tiešām var sasniegt jebkurā diennakts laikā caur mūsu telefoniem vai datoriem, tas galvenais, kas paliek, tomēr ir tas, ka Latvijas teātris balstās psiholoģiskā teātra tradīcijā, respektīvi teātra centrā, teātra sirdī joprojām ir aktieris un viņa pārraidītā dzīvā enerģija. Protams, var runāt par to, vai virtuālā formā tā mūs sasniedz tikpat spēcīgi kā klātienē, es domāju, ka nē, bet tik un tā arī šie te virtuālie un dīvainie teātra projekti kaut ko skatītājos iekustina, tādēļ es iesaku izmantot izdevību un tātad iepazīties ar pandēmijas teātru arī jums katram personīgi. Paldies!